Kamēr Rīga jau nes cik gadus lauž šķēpus par koncertzāli, mazajā Rojā tāda jau ir. Turklāt milzīga un brīvdabas, un vēl pretendē uz smalku balvu. Cik sen ir vispār uzbūvēta šī būve? No šī gada 29. jūnija mēs esam atvērti. Šeit viss tiešām ar vērienu un tādu plašumu uzbūvēts. Kā tādā mazā vietā, kā Roja, tas ir izdevies? Maza vieta, lielas ambīcijas un mērķi. Tas bija jāsaka paldies Rojas novada pašvaldībai par to, ka viņiem bija šie mērķi un ambīcijas saviem iedzīvotājiem kaut ko tik skaistu būvēt. Rojniekiem jau apmēram 30 gadus nebija savas estrādes. Kā ir ar šīm iespējām, vai tikai rojienieši var braukt uz šeit? Tas ir domāts visiem Latvijas reģionu iedzīvotājiem. Šeit ir 1000 sēdvietas un līdz pat 1000 stāvvietām. Ļoti daudz cilvēku ir mūs apmeklējuši un apciemojuši no dažādām Latvijas vietām. Mēs esam ļoti priecīgi, kad ir interese tik liela bijusi. Skaidrs, ka šos ir tas tāpēc, ka tikko tā aizstrāde ir atvērta. Un skaidrs, ka ir jādomā arī par tādiem īpašiem pasākumiem, lai viņi gribētu tieši braukt uz Roju tajā vasaras dienā, nevis uz kādu citu festivālu, kādā citā vietā. Esmu saticies ar Elvi visai neparastā vietā, un šeit būs tāda kā pirmizrāde, vai ne? Jā, šeit mums Cedralam ir pirmizrāde Rojā. Šis ir pirmais objekts un cerams arī ne pēdējais šajā brīnišķīgajā pilsētā. Un aicinam uz skatuves Cedralu. Ar vētrainiem aplausiem. Uz kuru pusi mums jāiet? Ejam šeit, es parādīšu. Arhitekti izvēlējās Cedrala dēļus, bet tā izvēle bija diezgan tāds ilgs process, jo šeit bija nepieciešamība un vēlme radīt kaut ko īpašu, kaut ko arhitektonisku. Un šis te noteikti ir oriģināls risinājums, jo, piekritīs, ja salikt vienkārši horizontāli, nebūtu tik efektīvi. Šajā ēkai ir daudz dažādu plakņu un dažādas vietas, kur arī Cedrals ir redzams. Un te es tev parādīšu arī, kā durvju ailes var iestrādāt. Šis ir viens no risinājumiem, jā, tas ir tāds tīri praktiskāks, jo šeit ir šaura durvju aile un te iespējams dēles gandrīz visā platumā. Bet te ir arī cits risinājums redzams. Ir iespēja likt dēļus blakus šādi ar krāsotām skrūvēm. Es skatos, ka dēļ šeit nav likt vienkārši viens otram blakus, bet nedaudz virs. Šis risinājums ir domāts, lai neredzētu stiprinājumu vietas, jo skrūvis ir apmēram šeit apakšā. Rojā ir diezgan prasmīgi celtnieki, cik es saprotu, jo pasties, bet mazais stūrītis ir ielikts tāds iekšā. Jā, tas viennozīmīgi norāda, ka strādājuši ir prasmīgi celtnieki, bet nozāģēt, protams, ka var arī šādas te mazas gabaliņas. Te arī tīri arhitektoniski ir diezgan interesanti. Dažādas šķautnes, dažādas salaidumi. Kā ar to tiekat galā? Principā mums ir alumīnija detēs, kas viss ir krāsos attiecīgi dēļu tonī, un tad mēs viņus izmantojam visiem pieslēgumiem, stūriem. Bet šeit šis konkrētais īstenībā ir speciāli izgatavots šai ēkai, jo mums nav oriģināli šāda platleņķa stūri. Lai kā arī būtu, izskatās tiešām tā kā krāsots koks. Tāda ir tā galvenā doma šim materiālam, kad izstīsies kā koks, bet nebūs tās koks sliktās īpašības, bet labās īpašības, kas ir vizuālais efekts. Ar koku skaidrs diezgan bieži būtu jākrāso. Kā ir ar šiem Cedrala dēļiem? Ar šiem dēļiem krāsas garantija ir 10 gadi. Vecāku objektu Latvijā jau ir pārsnieguši 15 gadu vecumu, un tur joprojām nekas nav darīts. Un, ja tomēr ir vēlme pēc citas krāsas, bez šaubām arī pēc gadiem var pārkrāsot. Bet atcerēsimies vēsturi. Ja noteikti tā kā Ogrē, kur pērkona koncerts, pēc tam viss tiek izdemolēts, ja gadījumā kāds dēls ir jāmaina. Kas tāda notiek? Jānogriež pēc izmēra jaunais, un to var iemontēt apakaļ vecā dēļu vietā. Domāju, ka aizņems nepārāk daudz laika un atkal iztīsies kā pirms tam. Tagad arvien populārāk kļūst uguns šovi un izrādes, kurās tiek izmantot dažādi aksesuāri, kas deg. Cedrals ir nedegošs, viņam ir A2 uguns reakcijas klase, un tīri dzīvē arī šogad šeit bija viens no uguns šovs, un tas ir pierādījies, ka redzi, ka nekas nav nodedzis. Bet šo materiālu var izmantot arī privātmājām, ne tikai tādām lielām būvēm. Bez šaubām pamatā jau arī tā ir, ka viņi izmanto privātmājām, vairāk pat renovācijām, un bez šaubām nav obligāti jāliek tieši šāds savai ēkai. Risinājumi ir daudz dažādi, var likt horizontāli, vertikāli, tāpat mums ir pieejams 32 krāsas. Ja es vēlos reāli pataustīt šo materiālu, kurus to var izdarīt, vai tikai Rojā? Var iet mūsu mājaslapā Eternit.lv, izvēlēties paraudziņus, kādus vēlaties saņemt sev uz mājām, un mēs bez maksas jums nosūtīsim. Tā kā varēsiet pielikt pie loga, pie mājas, visur salīdzināt, apskatīties dažādās gaismās un izvēlēties to, kas tieši ir piemērotākais. Šī tiešām ir ļoti iespaidīga būve. Pilnīgi piekrīti, ļoti, arhitektonisks un skaists risinājums, un tāpēc esam pieteikuši šo ēku starptautiskam arhitektūras žurnālam. Un pirmā kārta jau ir izturēta, tā kā ceram, ka būs pirmo reizi objekts no Latvijas šajā žurnālā publicēts.